Man pirmā vispār teātra apzinātā vecuma pieredze, tad, kad es mācījos vidusskolā, un ka man bija kaut kādas domas par teātru, kas man patīk un nepatīk. Tur es atceros, biju aizgājis uz, man šķiet, tas bija kinoteātrī Kā suns, un tur bija Gaidot Godo. Ja? Jā. Jā, no. Un es toreiz atceros, ka es skatījos, tur bija Jānis Skutelis spēlē, man liekas, Jā. un tu biji Poco. Ja? Jā, jā, O, jā, es jā. pareizi atceros, jā. Un toreiz es atceros, tā bija kaut kāda desmitā klase, man liekas, man. Un tā bija viena no pirmajām apziņām. Es tur es pateiktu, tu man vislabāk patika tajā izrādē. Jo es domāju vienkārši tā, kas man ļoti uzreiz likās simpātisks, tas, ka tev ir ļoti interesanta psihofizika, nu, kā aktierim. Es nezinu, jo man vienkārši, man bieži vien akadēmijā to, man teica, ka man ir kaut kāda savādāk bišķiņ tā psihofizika, varbūt tāpēc arī tajā dzaguļu sligdā man sanāk spēlēt to jā, dīvaino tipu. Bet tā bija tā reize, kad man absolūti uzrunāja, jo man likās, ka tava, nu, tur es kaut kā sapratu, ka aktieris ir inteliģents un gudrs. Jo tas ir kaut kādas tādas lietas, kas nāk no cilvēka viņa klātesamības uz skatuves. Man vismaz toreiz tas kaut kā definējās. Un tad es arī gribēju tā kā tev pajautāt par to, kā tev radās tā doma, ka tu vispār izdomāji kļūt par aktieri. Jo cik es palasīju par tevi, tad sākumā tev vispār tos ceļš gājis ar skolotāju darbu saistīts vairāk, vai ne? Ja es nemaldos. Nē, nu vairāk vienkārši es netiku fakultātē, kurā tika Pūcītis un Rozentāls, bet nu, es jau pirms tam mācījos Jāzepa Mediņa mūzikas vidusskolā diriģēšanu, un tur arī atgriezos. Jā, nebūt, bet ar teātri es esmu saistījies kaut kā jau ļoti sen pirms tam. Un gan vidusskolā, gan arī Krimuldas sanatorijā, kur bija kaut kāds pašdarbības pulciņš, Jānis Mēnce, Dailes teātra aktieris, nelaidz, tur iestudēja kaut kāds iestudēja. Drausmīgā veidā, man bija 15 gadi, es biju garš, nu, mūsu kopējās īpašības, teiksim, garš un idiotisks pilnīgi. Un es spēlēju tur kaut ko, un Jānis Mence stāstīja pa vakariem, dzerot šņabi. Nu, man viņš nedeva, bet pats viņš dzēra. Un stāstīja par Dailes teātri, cik tas ir brīnišķīgi, kāda tur ir ģimene, kāda tur ir atmosfēra. Un tad, kad nomirst aktieri, tad pārējie aktieri, draugi nāk vakaros uz kapiem un saliek tur uz to glāzītes, uz kapu kopiņas un iedzer uz mirušā piemiņu. Un tās viss bija tik romantiski, un man tā patika. Un pēc tam vidusskolā arī es spēlēju pašdarbības kolektīvā. Un vidusskola beidzot, direktors Nelaiķis Rudzis teica, nu, Strenga, nu, jau skaidrs tas, ka viņš ies uz teātri. Un es domāju, tev nekas nav skaidrs, varbūt es nemaz neiešu uz turieni, kāpēc tā teikt. Nu, viņš jau mūs te visus uzjautrina nepārtraukti, jā. Nu, tāds āksts lomā tādā, jā. Nu, jā, bet tik un tā man vilku uz turieni. Jo tiešām, nu, tāda avantūrista daba, nezinu, no kurienes, jā. Tā ir vēl viena lieta, ko es tā kā esmu vienmēr apbrīnojis. Nu, tevī kā arī aktierī, jo tevī ir bijusi ļoti liela pašizglītošanās tā dziņa. Nu, Jā, un jā, no jā. kurienes tā tev, tu esi kādreiz Tā mēģinājis ir, saprast, kā tas es izgāja? nezinu no kurienes, bet vienkārši man nebija citas iespējas. Man šī padomju sistēma iedzina stūrī. Man nebija pašizpausmes citādas kā sevi izglītot. Ja? Un es to darīju tramvajos, vilcienos, es lasīju. Es nepārtraukti biju, man rokā bija vārdniciņas. Mazās vārdniciņas, mācījos vārdiņus, bet man valodu mācīšanās ir
tāda pati nelaime, ka man nebija nekādas sistēmas. Es atvainojos, es esmu dvīnis. Ja? Un tā ir viena nelaimīga tāda lieta būt dvīnim, jo viņam iet visas tās lietas paralēli un ļoti daudz. Jā. Piemēram, sākot jau diezgan tādos tīņa gados, es mācījos zīmēt. Un diezgan labi. Un pie labas pie zīmētājas. Man bija labas sekmes. Viņi bija labi gleznotāji tādi, tur arī Siguldā. Un pēc tam es mācījos mandolīnu spēlēt. Jā, man arī bija sekmes. Tad es mācījos flautu, arī bija sekmes. Un tad brāču un otro violi. Ja? Pēc tam jau arī, jā, otro violi. Ar otro violi es braucu uz Stūrstepa. Pie Rīgā mācīties Marijas ielā vēl veco tramvaju. Es braucu, bet viņš teica, zēni ir jau pa vēlu. Jā, tad jau man bija kaut kādi 11 gadi jā. Un pirksti vairs nav. Nē, nu to nevar darīt vairāk. Jā. Un arī tas nogrima, klavieris sāk mācīties, arī tas nogrima. Ir ļoti daudz virzienu, kas patīk un kas ir baigi interesanti. Jā. Bet jā. Tu nevari nekā izvēlēties to vienu vienīgo, jo viss ir interesanti. Un tu čer to, un tu čer to. Pa to laiku jau kaut kas arī aizgājis garām no tā. Varbūt tas ir tāpēc, ka tu nu, tā kā aktieris, viņš var arī viss kaut kas. Nu, nu jā. Varbūt, ka dzīvē kaut kā nu, tā sakrītība. Nu jā. Es to gribētu pajautāt, Juri, par es lasīju arī vēl vienā intervijā, kur tu stāstīji, ka tev ir tāda sajūta, ka tu spēlē izrādu un ka tev sajūta, ka tie skatītāji vairs tevi nesaprot un ka tu tos skatītājus vairs nesaproti. Kaut kādā intervijā es lasīju kaut kādu gadus atpakaļ dažu, kā tev tagad ir sajūta par skatītājiem, nu, kas nāk uz teātru. Nu, labi, neņemot vērā apstākļus, kādi ir, jā. Bet vispār kādas ir tās attiecības starp to mākslinieku, kurš uz skatos un starp skatīt. Nu, kas tur tajā robežā notiek? Vai ir kaut kāda tāda, es nezinu. Jo daudz, kur runā par enerģijas apmaiņu kaut kādu, jā, nu, es tam pilnībā piekrītu, ka tā ir. Bet es tā kā domāju, kāds ir tas mūsu laika skatītājs tāds, kas nāk skatīties, piemēram, to izrādi. Nu, kā tev pašam sajūta ir par to? Jo man reizēm ir sajūta tiešām, ka kā režisors, kad es taisu, ka man liekas, ka tas skatītājs īsti neuztver. Nu, tā kā, ko esmu viskā izdomājis. Man tādi brīžiem sajūta pārņem, bet tas varbūt ir normāli. Un tad citreiz man liekas kaut kāda lieta, ko es neesmu mēs domājis, ka tā pēkšņi tiem cilvēkiem viņi tieši to saprot. Nu, kaut kāda paradoksa tā dīvaini, kā saprast to skatītājs, vienkārši domāju. Jā, tas ar to skatītāju ļoti dažādi, teiksim, nu, tajos laikos, nu, vecos labajos padomu laikos, jā, pēdiņās es to lieku. Jā. Tad, ja mēs spēlējām klasiku un spēlējām ar tādu spēcīgu piedomāšanu pie tās, ar ļoti lielu ade un ar piedomāšanu, tu jūti to enerģiju, kas aiziet, un tu jūti, ka tā atbalstojas, tā ir viena lieta. Bet, teiksim, tiešā veidā, ja nav atdevi, ja tev nav tik lielas atdevis, ja tā kā jau sprākst ārā sviedri pa deniņiem, tad es domāju, ka aktieris neīpaši varbūt iedarbojās. Aktieris var iedarboties, vai es šodien iedarbojos uz skatītāju, ja es izdeju kaut kādā tiešākā kontaktā. Mm. Bet ņemot vērā to, ka viņi sapratīs un sevišķi, tur daudz ilūziju man nav tāda, teiksim, šodien. Jā, jo pats kaut kādu jāmeklē kaut kādu citu ceļu, lai novestu pie viņiem to savu domu, bet tiešā veidā, dabūjot kontaktu, reizēm sarunājoties un reizēm pat atrodot tiešo kontaktu, tas ir daudz vieglāk. Mm-hmm.